tekstīlie atļauj visu, jā, un pieļauj visu. Runājot par saviem darbiem, varu teikt tā, ka viņi nerodas momentāli un tūlītās. Viņi tāpatās kā dzejnieki saka un rakstnieki, ka to darbu tā nedaudz iznēsā. Tā doma ir izstāde, un tu plāno, ka tu gribi piedalīties šajā izstādē, un tu sāc domāt par telpu, kur viņa būs, kurā vietā viņa varētu atrasties, un tu domā par to nosaukumu, kas ir izstādē, un tad paiet nedēļa, 2, 3, kamēr tu nobriest līdz kaut kam, un tad tiek veidoti šie darbi. Pamatā aplikatīvie darbiņi mums tiek veidot ar māsu kopā, jo viņi ir liela formāta darbi, it sevišķi, ja mēs taisam Rotko centrā, tad zinot šos apjomus, šo telpu lielumu, viņi ir lieli. Un vienam ir diezgan problemātiski tehniski viņus veidot. Līdz ar to mēs strādājam ar māsu kopā. Bet šajā procesā, darbojoties kopā, bieži vien ir tā, kad iesāku es, ja, un tad mēs strādājam kopā, un tad bieži vien var gadīties, kad māsa pabeidz. Dažreiz ir tā, ka kaut kāds moments ir, kad es pabeidzu šo darbu. Un bieži vien ir tā, ka it kā tu strādā, liekas, ka viss ir kārtībā, māsa pienāk un vēl kaut ko uzliek virsū, jā, ir gatavs darbs tagad. Beidzot Mākslas akadēmiju, pēc norīkojuma es gāju strādāt uz Rēzeknes Liešķās mākslas vidusskolu, un tur sākās mans radošais process ar piedalīšanos izstādēs, un arī tur es tiku uzņemta jauno mākslinieku apvienībā. Un faktiski šis process, gobelēns, ko mums ielika Mākslas akadēmijā, tas turpinājās visu šo radošo manu procesu, kur katru gadu mums bija pavasara izstādes, tās ir mākslas dienas, rudens izstādes, un šeit vienmēr vajadzēja stimuls bija veidot vismaz vienu darbiņu priekš šīm izstādēm. Un faktiski gobelēns bija tas, kas mani veidoja kā mākslinieku, kā personību. Un tad bija tāds pārsteigums 2003. gadā, kurš ir it kā negatīvs process, bet tomēr viņš dod tādu stimulu attīstībai. 2003. gadā nodeg man māja, un līdz ar to vairāk nav ne steļu, absolūti nekā. Un tev viss jāsāk no gala, un šis administratīvais process, kurā es strādāju, viņš neļauj, nav laika vairāk šādiem ilgākiem darbiem, darba procesam, jo gobelēns nerodas mēneša laikā, tas rodas 2-3 mēnešu laikā, un tad ir jādomā kaut kas jauns. Un tad šis gobelēna periods man ir palicis aizmugurē, un tad es sāku attīstīt sevi un domāt, kā es sevi ātrāk, kā radoša personība varu parādīt tekstīlijā, jo tekstīlija atļauj visu, jā, un pieļauj visu. Tur tikai ir jābūt kādam no tekstilu materiāliem. Un tad no gobelēna es esmu pārgājis uz aplikāciju, jā, un turpinot radoši strādāt, šī aplikācija man ir veidojis jau kā tāds aplikatīvs stāsts par šo momentu, kā es sevi jūtu katrā šī darba procesa mirklī. Silvas Linards meitai diezgan problemātiski būt, jo viņa savā dzīvē tomēr ir sev bija tādu devusi mērķi, un viņa ļoti tā precīzi veica šo mērķi, gāja uz to savu mērķi, ko viņa grib izdarīt, un to viņa arī darīja. Un līdz ar to bija tādas diezgan lielas, arī tā, ka mēs aizgājām studēt, mācīties Rīgas lietiešajā skolā, visi jau teica, tās ir Silvas meitas, viņas jau nevar kaut ko neizdarīt, viņām jau jābūt daudz labākām un interesantākām visu. Un tad bija tā, ka tas deva tādu nelielu tādu kā stimulu strādāt. Ja, tu nevarēji palaisties, jo uz tevi skatījās kā uz Silvas meitu. Un līdz ar to tev bija jābūt labākai nekā citi. Un šajā periodā arī
mamma mums daudz ar māsu iemācīja, jo viņa teica, nevar cilvēks sēdēt un atpūsties. Nav tāda atpūta. Ja? Tu vari gulēt, acis ciet un sapņot, bet tev ir jāsapņo par kaut ko. Un, ja tu skaties televizoru, tu televizorā tev arī jāredz, kā māksliniekam, kādi ir momenti, ko tu vari izmantot. Un kopš es sevi atceros jau apmēram no kādiem 14 gadiem, mums vienmēr bija iedotas burtnīcas, kur mēs ar māsu skatījāmies filmu un skicējām kaut kādus momentus, kadrus, kas mums likās interesanti, vai nu grafiskie kadri, vai laukuma kadri, bet tu visu laiku esi tādā procesā. Ja mēs runājam par tādiem kaut kādiem momentiem, kas ir palikuši atmiņā un kur mums varbūt tās ir bijis grūtāk vai vieglāk veidot, tas bija 2018. gada personāla izstāde, kas bija šeit Marka Rotko centrā, jo mēs viņu pieteicām jau gadu iepriekš un kaut kādus darbus mēs veidojam, un mamma visu laiku mums teica, tā meitenes, jums tuvojas izstādi, jums jāstrādā. Es saku, mamma, ceturtdienas svētdien man tagad ir tādi pienākumi vai šitādi, man nav laika, un viņi visu laiku mēģināja, meitenes, jums jāstrādā, un mēs vienmēr atradām kaut kādu momentu, kad mēs nevaram darboties. Un tad pienāca tas mirklis, jūlija beigas, kad it kā mamma aizgāja, un tu saproti, ka to lītās pēc dažām nedēļām tev ir tā izstāde, un tad mēs ar māsu apsēdāmies tā. Tev bija tāda ideja, man bija tāda ideja, un tad tapa ļoti ātri daudz darbu. Un tad bija tāds, no vienas puses tāds it kā miers, ka tu vari tam atdoties, tev nav jādomā par kādu citu cilvēku, kas tanī laikā bija tāda, pēdējā mirkļa mammas. Un tad tu tā saņemies un saproti, ka tagad ir tas laiks, ka tu vari atdoties tai mākslai pilnīgi. Un tad veidojot šos te darbus, bija tā, kad māsa saka, paklausies, kā būtu, ja mēs veidotu to laukumu tagad šādi? Es saku, nezinu, varbūt tās. Viņa saka, interesanti, ko mamma teiktu? Un tad tā, laikam gan nedaudz jāpaveido savādāk, jo tur noteikti šie te laukumi kaut kā īsti neturās kopā. Un tad bija tāda sajūta, ka tās 2-3 nedēļas, ko mēs dienā strādājam, bija tā, kad mamma kaut kur bija blakus, un viņa it kā bīdīja mūs. Man liekas, katrs mākslinieks, kuram tuvs ir Rotko, man liekas, viņš būtu, pateicīgs vai man pat grūti vārdos pateikt, kādas ir tās emocijas, ka tavs darbs ir tur, šajos fondos. Un ja tu jūti, ka tavi darbi kaut nedaudz tuvojas tam principam, un viņi ir veidoti pēc šī Rotko principa, tas ir gandarījums, protams.